Šovakar skatītāji aicināsim jūs būt apdomīgiem, piemēram, neuzķeroties uz viltotu preču pārdevējiem. Viņš bija ļoti nu, skaists ģēbies uz valkā un tāda liela miesa būva, tāda augsta auguma un melnīgs. Kas ir noslēpumainais trauku pārdevējs un ar kādām metodēm viņš no latviešu makiem izvilina prāvas naudas summas? Es domāju, jūs arī būsiet sastapušies ar šādiem ielas tirgoņiem, kuri reizēm vienkārši pārsteidz gan ar savu izdomu, gan arī dzen ar to, cik kvalitatīvi viņi savu preci proti piedāvāt. Lūk, par vienu tādu arī mūsu nākamais stāsts. Man mašīnā ir divi komplekti, bet pāri robežai var vest vienu. Tā savu sakāmo un ļaužu tīšanā pirkstu sākāt stumsnēja paskat vīrietis, kurš pēdējā laikā redzēts aktīvi sirojam Rīgas lielveikalu autostāvvietās. Mēs atbraucām vīru uz veikalu, nu būtiski 5 minūtes mēs šo to aizmirsām nopirkt, izkāpām no mašīnas ārā un aizmirsām uzreiz stāvēja melns Mercedes ar poļu numuriem un izkāp vīrietis. Un prasa tur, nā, mums lauzietā krievu valodā vai jārunā ir krieviski vai poliski, un mums mēs teicām, nu krievis, nu maz kas cilvēks no ārzemēm vajag palīdzību, ja? Un tad viņš sāk runāt par to, ka tie cepti ir katli, un ka viņš esot firmas pārstāvis, un rādīja savu vizītkartu, ka viņš esot direktors, un ka viņam tādā jābrauc ir uz Krieviju, bet pār robežai viņš drīkst pārvest tikai vienu komplektu. Vīrietis redzēts ar dažādiem auto. Vienā vietā ar galvenu Mercedesu, bet citā jau ar jaunāko 7. Sērijas BMW. Viņš izvelk savu no kabatas, bišķi kabatas izvelk tādu lielu žūks naudas. Man nav problēma naudas, es vienkārši gribu pārdot, jo es nevaru braukt pār robežai diviem komplektiem. Cenu politika izmanīgajai Mandelmanim ir ievērības cienīga. Teicu, ka tā cena esot visā pār pa 2000 eiro. Bet tā kā viņš nedrīkst vest pār robežai, viņš dodot atlaid 90%. Es saku, nu, un cik tad tas maksā? Viņš saka, nu, 500 latus. Mēs sakam, nē, nu, mēs neņemsim tādas katlas, vai ne? Mums kā nevajag arī netieteiksim tie mājas tādu apsaklējis tādas katlas lietot mājās, vai ne? Un tad viņš saka, nu, tad varbūt vismaz, nu, 300 latus. Un tad, nu, cik jums ir? Iedodiet man benzīnam. Mēs saku, nu, cik tas ir benzīnam? Viņš saka, nu, 200 latus. Mums jau palika interesanti, un beigās viņš jau to cenu nolēda līdz 150 latiem. Šie gadījumi ļoti atgādina savulaik rumāņu tautības krāpnieku izmantotos scenārijus, ka tie uz visām pusēm piedāvāja viltotus zelta izstrādājumus un motorzāģus. Viņš bija ļoti nu, skaists ģēbies uz valkā un tāda liela miesa būva, tāda augsta auguma un melnīgs. Nes. Viņam bija gari matu un viņš pat izstījās zināt, kā saka, nu, kā saktos, rumāņu tipa tie, kas ir cilvēki. Rumāņu tipa tā kā čigāni, ja, tāds melnīgs. Nes, tāds, bet nu, zolī ģēbies, jā, un saka, to naudu rādīja un gredzena bija uz rokas tur. Un... Oficiālie cepteri izplatītāji Latvijā apsiprina, ka līdz viņu ausīm nonākušas ziņas par šo krāpnieku. Pēdējā laikā ir tiešām sākuši nākt arī uz salonu klienti, uzdodot jautājumu. Viens ir tas, ka kā gatavot šajos traukos, iegādājoties, protams, šo produkciju. Un tad mēs konstatējam, ka šī nav mūsu produkcija. Īstie ekskluzīvo trauku tirgotāji aicina būt ļoti vērīgiem un atcerēties, ka cepter produkciju uz ielas no autobagažniekiem netirgo. Atšķirība tāda, ka uz šīs preču zīmes ir šeit ir tāds kronīts iespiests. Tas nozīmē, ka šis katliņš ir paredzēts ar gatavošanai ar vāku zem spiediena. Otrs ir tas, ka viņiem rokturi bija pavisam savādāk. Cepter produkcijai, redziet, visi rokturi ir paredzēti, ka mēs varam nolikt to pašu vāku tādā veidā, kad viņš netraucē gatavojot. Krāpnieki sagatavojušies pamatīgi, jo sagādāti arī viltus papīri. Kompānijas juristi šobrīd gatavo dokumentus, lai vērsos policijā ar iesniegumu, lūdzot uzsākt krimināllietu. Bet Latvijas sabiedrību aicina būt uzmanīgiem un ziņot gan viņiem, gan likumsargiem, ja kādam gadās sastapt viltoto cepter trauku andalētāju. Alberts Dzintars, Ivo Žepickis, Ivo Veiss, Bez tabu.